Labdien visiem! Tad mans uzdevums parādīt, ka mums šajā virzienā ir tāda kritiska masa, ka prasīja ne tikai no zinātnieku puses, bet arī no industrijas, un ka tie graudi, no kuriem var izaugt, tā teikt, reāli rezultāti un nav tik mazi, un viņi jau ir pamatīgi jau tādi izauguši, un tas viens, un otrs, ko es gribēju pateikt, arī svarīgi šajā sanāksmē, ka tās tehnoloģijas un to, ko mēs gribam attīstīt, ir svarīgi, lai viņi būtu zaļie, lai tā būtu green nanotehnoloģija. Piemēram, šajā grāmatā, piemēram, redzēt, ka mūsu draugs pazīstams profesors Grankvists uzrakstīja, un ļoti svarīgi, ka jābūt tai tehnoloģijai tīrai, un sevišķi pēc 10-20 gadiem tas jautājums ir ļoti svarīgs. Un šajā ziņā to, ko mēs piedāvājam, piedāvājot plāno kārtiņu tehnoloģijas un pamata tas ir mums vakuma tehnoloģijas izputināšanas, tas ir tiešām ļoti tīras tehnoloģijas, jo šeit to šķīdumu un visu to, ko mēs pēc tam izlējam pēc reakcijas, ļoti maz nav, un viss notiek vakumā un plazma, tas ir plazmas arī tehnoloģijas. Un tas arī produktivitātes, piemēram, šeit ir piemērs uznēšanas plānu kārtiņa vakuma magnetronu izputināšana. Uznēšanas ātrumi ir ļoti ātri, un tās uznēšanas process var būt uz lielam ļoti laukumiem, metriem un platumā, un tas plānas kārtiņas, ja tās plējas var būt kilometriem. Tātad šeit tas piemērs par no nesen, ko es uzrakstīju rakstu, ilustrēta zinātne par mūsu aktivitāti ERAF projektā. Tātad, kas šeit tirgus pieprasījums, un uzreiz varbūt pateikšu, ka mums ir tāds divas lielas ražošanas, kas ir uzņēmumi, tas Sijā Sidrabe un Grow Glass, arī var pieminēt pēc tam pārējos parādīšu, ka šeit ir daudz jau ir sasniegts un sasniegumi arī kopā strādājot ar šiem uzņēmumiem. Šeit ir tā viens no slaidiem, kur, tā teikt, ir tie pielietojumi un kur stiprums, kur ir varbūt vājums, bet redziet, ir, tā teikt, viena daļa, tā teikt, tehnoloģijas uznēšanas, kur ir, tā teikt, pasīvi, tā teikt, plānas kārtiņas, dekoratīvi, elastīgs iepakojumi, arī griešanas instrumenti, tas ļoti svarīgi, bet tālāk iet arī atmiņas ierīces, piemēram, RERAM, kas tagad arī ir ļoti populāri. Tad šeit ir arī funkcionāli materiāli, daudzslāņi, kad mēs taisām, pa saules baterijiem jau tik daudz runāts, ka man nav ko atkārtoties, bet šeit ir svarīgi, piemēram, stikla, inovatīva stikla pārklājumi, lai stikli būtu funkcionāli, sevišķi ražošana, kas varētu to pārdot produktu daudz dārgāk. Tie ir elektrohromie materiāli, tā teikt, jums ir nākotnē būs, tā teikt, stikli pārklāt, ka maina caurlaidību un termisko to plūsmu. Tātad šeit ir ļoti liels, tā teikt, arī medicīnas pārklājumi, tā teikt, antibakteriāli pārklājumi var būt dažādi. Tā kā šeit, tā teikt, tirgus ir ļoti liels, bet svarīgi, ka šeit jau ir arī industrija, kas varētu startēt, jau strādā šajā virzienā, un arī mums ir zinātnieki, kas strādā šajos virzienos. Tātad, situācija Latvijā, tā teikt, plānu slāņu un pārtojumu augsto tehnoloģiju uznēšanas jomā ir, tā teikt, ir jau, kā es teicu, tā sadarbība, un mums ir unikāla situācija arī geogrāfiski. Mēs atrodamies, piemēram, Cietvielu fizikas institūta blakus, tā teikt, mums netāli ir vakuma pārklājums kompānija Sidraba, arī Grow Glass ir blakus viņam jau izveidot, un šeit tur ir teritorija arī, lai, piemēram, būvēt jaunus uzņēmumus, piemēram, ka elektrohromu varētu, kad gāja runa, pat varētu būt jauns uzņēmums nākotnē. Un kas vēl ir svarīgi, ne tikai tas, ka ir mums tas ražošana jau ir šeit, bet arī ir tas to, ko Sidrabe šobrīd attīst arī uznēšanas iekārts, vakuma tehnoloģijas iekārts. Tā teikt, šeit ir unikāls jau cikls jau izveidots. Par tādu vienīgais atpakaļ es parādīšu. Galvenais, tā teikt, materiāli, tā teikt, vēlreiz var atkārtot tas
saules elementi, tā teikt, stiklu pārklājumu, inovatīvu pārklājumu medicīnai, elektronika, displeja un, tā teikt, smart windows, kā mēs saucam. Nu, no vieniem tiem projektiem var pateikt, ka mēs jau runājot par kompetenci, kas jau mums sen jau mēs diskutējam, tie virzieni jau ir vairāk reiz diskutēti, un tie materiāli var būt kā priekš saules baterijām, tā, piemēram, tā kā uz silīcijas bāzes, tā un caurspīdīgi elektrodi, tā arī jaunie, tā teikt, arī saules baterijas ierīces un tā tālāk. Nu, šeit tā piemērs, kā pielietojam caurspīdīgi elektrodi, nu, tā teikt, visur jau tas ir, piemēram, displeja, lai viņš darboties, vajag daudz slāņu, vajag caurspīdīgi elektrodi, bet tas nav vēl tikai sākums. Nākotnē tā ir caurspīdīga elektronika, kā runā par to, ka jums būs dators, kurš būs caurspīdīgs. Tā ir tā visa nākotne, kur mēs strādājam un kur mēs izstrādājam, piemēram, mums vajag izstrādāt šobrīd PN pārēju, lai P-tipa caurspīdīga elektronika, lai mēs visu elektronika arī lielā mērā pāriet no silīcija uz pārējiem metāla oksīdiem, uz caurspīdīgiem materiāliem. Nu, par ražošanu teiktu, tiešām šeit ir unikāla situācija, ka ir, tā teikt, tas ražošana, kas ir sidraba, ka viņi var, šeit ir viena no viņu piedāvātajiem slaidiem savu laika bija par uz roll-to-roll uznešanas, tā teikt, iekārt, ka teikt, var uznest pārklājumu uz plēves, un tas varētu iet kilometros, bet var arī uznešanas uz stikliem un tā tālāk. Nu, jo laika nav. Arī, tā teikt, otrais uzņēmums, ka šeit tur blakus ir Grow Glass, nu, visiem tās pazīstam un slavena līnija, kas ir stiklu robotizēta uznešana, tā teikt, plānu kārtiņu, tas tehnoloģija šeit jau ir atstrādāta, bet mums vajag attīstīt jaunus produktus, jaunus, piemēram, arī elektrohromus uznešanas, termohromus, bet jaunus produktus mums vajag attīstīt, ko var dot zinātne šajā virzienā. Nu, kas šeit ir tie spēlētāji, kritiska masa šeit ir, lai, nu, pamatā tā ir tas no Latvijas universitātes, viss tas, kas ir pamatā arī Cietvielu fizikas institūta un pārējais, kas varētu piedalīties Rīga Tehniska universitāte, arī varētu būt Daugavpils universitāte, šeit Vaku un, tā teikt, pārklājumi tā sidraba, Grow Glass, Sia Alfa, arī tagad Nanotech ir tāda. Tad nacionālie projekti jau mums startējuši, nu vairāk tas ir tas kompetences centrs, kur jau ir tie, tā teikt, tā sadarbība iesākta, arī mūsu ERAF projekti par inovatīviem stiklu pārklājumiem, tā ka šeit to garu sarakstu es jau negribēju visu uzlikt. Tad, nu, tehnoloģijas pārnes, tā teikt, šeit jau, kā es teicu, tas notiek, un to vajag stiprināt, un šeit ir tā notiek, tā es teicu, tajā kompetences centrā, starp tiem spēlētājiem, kā pamat ir, un šeit mums vairāk jau projekti ir pabeigti, tur un turpinās, kas ir šeit svarīgi. Svarīgi arī, lai būtu tas process, lai mēs sagatavotu jaunu specialistus, un šeit svarīgi, ka ir tā jau šobrīd mums notiek tā sadarbība sidraba un Grow Glass dot stipendijas, un šeit tās temas ir redzēt ļoti svarīgas, vākuma tehnoloģija, un mums ir doktoranti, magistri, bakalauri regulāri. Tā ka šeit, es domāju, tas viss iesāks, bet tas apjoms ir, vēl ir, es uzskatu, priekš šajā virzienā ir viņš stipri pamaz, ka mums vajag daudz vairāk gatavot to speciālistu, lai būtu viņi iet arī ražošanu strādāt, bet arī, lai pacēl šo virzienu. Nu, tālāk soļi ir tad, pirmkārt mums, ņemot vērā, ka jau mums ir tāds potenciāls, tad vajag mums skaits koncentrēt to arī, pacelt arī zinātnisko potenciālu šajā virzienā, koncentrēt pareizi. Nu, laboratorija šeit jau rādīja mūsu direktors, ja, par kādu mums ir institūtā. Tad vajag ilgstoša plānveidīga investīcijas, lai nebūtu zināt, ka rīta nekas nebūs nezinām, lai mēs zinātu uz ilgu laiku tas būs. Nu, un tad būs tie rezultāti, ko mēs gaidām un sasniedzam. Nu, tad teikt, tas ir, es domāju, viss. Tad teikt, paldies par uzmanību.